Mīngrošanas nodarbības, aromātisku maisiņu izgatavošana, mirklis atpūtē un iespējai sajusties īpašai. Lai arī pieņemts, ka Kuldīgas novada sporta skolas manēžā parasti uzturas sportisti, šoreiz tā nebūtu nav. Te pulcējušies novada izglītības iestāžu darbinieki, lai baudītu veselības un labsajūtas dienu, kas organizēta tieši viņiem. Tāpat kā visi pārējie skolotāji, es uzskatu, ka ir pelnējuši vienu dienu, kur pa viņiem parūpējās. Šogad uz tādu vairāk relaksu, uz tiešām labsajūtu. Un, man liekas, ka arī šī tēma skolotājiem ir tuva un viņi jūtās labi. Katrs pasākuma apmeklētājs varēja uzzināt, kā pagatavot veselīgu dzērienu, veikt sejas procedūras, iegūt skaistu make-upu un ieveidot matus. Šādu veidu pasākumā piedalos pirmo reizi, tāpēc cenšos izbaudīt visu, ko tas sniedz. Domāju, tas ir noderīgs, jo skolotājiem un vispār sabiedrībai tādās dienās ir iespēja atbrīvoties, pamēģināt kaut ko jaunu un vienkārši būt pašam un doties tādā fantastiskā rudenīgā ceļojumā un izbaudīt visu, ko piedāvā. Bez labsajūtas veicinošām aktivitātēm izglītības iestāžu darbiniekiem bija iespēja piedalīties komandu spēlē, kuras laikā viņi apceļoja dažādus pieturas punktus un izbaudīja ārpus stundu aktivitātes no citas skatu punkta. Viens, divi, trīs, ir jau, viens puķi un biedētos. Fiksim! O, labi! Trīs puķi! Mēs dabūjām nu pat jau deviņnieku pirmajā stacijā. Režisori mums lika iesildīties vispirms un pēc tam nenonākā kaut ko veidot un darīt. Kādreiz bija tāda vairāk tādām sporta aktivitātēm, bet tagad es kā redzams, te ir tāds nu, savādāks tās stacijas un tāds radošāks kaut kas vairāk tāds jādara. Ko tad tu tur dārī, āzīti manu? Ko tad tu tur dārī? Āzīti manu, pildēju pūdzīgi mans. Ļoti jaukas radošas darbnīcas, tāds, ka var atpūsties, tāds, lai skolotājiem ir prieks atnāk arī brīvdienās un kaut ko padarīt radoši. Uztaisījām tanciņu. Kur ir mūsu tanciņš? Uztaisījām tanciņu. Par to gan mēs dabūjām 10 punktus. Katamarāns? Es domāju, ka tanciņš. Jā, pareizi. Katamarāns. Jā, ļoti labi. Un tad mēs arī uztaisījām māla zīltiņu. Un šodien mēs jau esam padancojuši. Tā kā esam atraktīvi atpūtušās. Arī Kuldīgas novada pagastu skolas aktīvi piedalījās šajā pasākumā. Piemēram, Laidu pamatskolas un Pelču speciālās internāta pamatskolas attīstības centra skolotāji atzina, ka šādi var patīkami pavadīt laiku. Iet labi, izgājām te vairākas stacijas, strādājām ātri, viss notiek tempā. Jauki gāja, pirmais ir iesāk ar skaistumu studiju, skaistu uzpucējos, lai var piedalīties dažādās aktivitātēs un katrā ziņā interesanti, jo pārbaud dažādi ne tikai veiklība, bet arī asprātība. Stāciju vadītāji atzina, ka skolotājiem šāda diena ir nepieciešama atpūtai un kāpēc to neapvienot ar jaunu zināšanu ieguvi. Mēģinam iemācīt cilvēkiem izpēlēt butu, jo butas laiks tagad ir kā atbrīvoties no asākām, ko izmantot buljonā, ko izmantot. Cepšanā, vārīšanā. Nu, būtu jau ir ļoti daudz omegas un šitās zivieļas, viss pārējais. Tā kā ļoti labs produkts. Šeit ir 6 kurzemnieka raksti. Katram rakstam ir 3 daļas – virsraksts, teksts un fotografija. Un jums būs dotas 3 minūtes, kad jums ir jāsaliek pareizi. Izglītības iestāžu darbinieku veselības diena norisinās jau vairākus gadus. Pērn uzsvars tika likts uz sportiskām aktivitātēm, šogad veselīgu dzīvesveidu. Ja viss izdosies kā iecerēts, diena, kad izglītības darbinieka laiku varēs veltīt tikai sev, norisināsies arī nākamgad. Es jums lieku 9. Ir uz ko tiekties! Paiva Podniece, Ivo Peršvicis, Skrundas televīzija.